Re, viss ēters ir te! Nāciet iekšā! Valmieras drāmas teātrī ceļu pie skatītājiem uzsāk amerikāņu dramaturga Edvarda Olbija drāma Kam bail no Virģīnijas Vulfas. To iestudējusi režisora Inese Mičula. Par to dzīves mīlestību, ka jāmīl tā dzīve, nu, tāda, kāda viņa ir, un ka jācīnās. Un tas ir tāds, nu, par to, ka cilvēks vienmēr cīnīsies ar pretrunām sevi iekšā. Man šķiet, ka, ja tu noskaties, kā šie te četri tev uz dēļiem, asinīs sviedros un asarās, tad varbūt tev, aizejot mājās, kā skatītājiem, kaut nedaudz paliks vieglāk. Kādā naktī pēc svinībām mājās pārnāk universitātes rektora meita Marta ar vīru Džordžu, vēstures pasniedzēju. Nepabrīdinot dzīves biedru, viņa uzaicinājas ciemos jauno bioloģijas pasniedzēju ar sievu. Dzīves turpinās, skan nežēlīgas asprātības, ar kurām viesu klātbūtne apmainās nama saimnieki. Visas nakts garumā alkohola ietekmē rit arvien nežēlīgākas mīlestības un aida spēles, kur pazemojumi un sapņi mijas ar dusmām un ilūzijām. Spēcīgā dramaturģija aktieriem dod iespēju izspēlēties. Tev nav iekšā. Šādas izrādes, šādas lomas, tas laikam ir tas dēļ, kā tu vēlies kļūt par aktieru. Nu, tā ir bauda vienkārši piedalīties šādā izrādē. Nāciet šurp, nelieši! Nāciet šurp, kur jūs esat! Zinu, bet es arī raudu visu laiku. Tikai dziļi sevī tā, lai neviens neredz. Man patīk tekstu krāšņums, varbūt šajā vaiprātīgajā laikā tieši gribas arī kaut kādu tādu velnu dabūt laukā no sevis, jo visas šīs aizturētās izrādes, kuras ir pārceltas, un mēs nespējam satikties ar publiku, un tad gribas, lai tajā reizē, kad satiekas, tad tas ir tā vērts. Šī loma rada apetīti. Tāda profesijas apetīti, jo tā loma, kas man ir uzticēta un viss darbs, kurā mēs kopā te ņemamies, viņš tiešām rada tādu draivu. Laba dramaturģija arī tik daudz ko izdara jau mūsu vietā. Mums to atliek, kā mums pasniedzēs teikt, grūzdaus tikai nospēlēt. Turēt to lomas zīmējumu, to lomas līniju, tos visus trīs cēlienus, tas ir ļoti grūts uzdevums. Akadēmijā nevienmēr to paspēja iemācīties. Viss šis laiks par to, kā nesajukt prātā. Tāpēc arī šī izrādi par to, kā nesajukt prātā cilvēkiem iesprostotiem, vai mājās, vai covidā. Šajā darbā visvērtīgākais Mārtiņš Liepa. Nu, tas viens no labākajiem darbiem, ko es esmu redzējis, ko viņš ir spēlējis. Labas lugas ir ļoti liels retums. Šajā lugā, man liekas, nu, tas ir stāsts, mēs varam teikt, ka paņemts no senajiem grieķiem, un tu vari ar viņu spēlēties mūžīgi. Valmieras drāmas teātrī viesojās Anete Lesīte un Mārtiņš Avots no Latvijas televīzijas.